Rīgā akcijas sabiedrības Latvijas valsts meža telpās notika konference medības 2018, kuras laikā mednieki, meža apsaimniekotāji un citi jomas profesionāļi diskutēja par medību lomu bioloģiskās daudzveidības saglabāšanā un medību resursu administrēšanu. Konferencija otru gadu rīkoja zvērināta advokātu birojas BDO LAF un finanšu konsultāciju birojas BDO Latvija sadarbībā ar medību nozares organizācijām. Sāksim ar tradicionālo sveicienu. Sveiki, mednieki un mednieces! Civilizētajā pasaulē medības sen vairs nav izklaide, bet gan viens no vides apsaimniekošanas instrumentiem. Ar medību palīdzību tiek regulētas un stabilā lielumā uzturētas medījumo dzīvnieku populācijas, veicināta ekoloģiskā stabilitāte, bioloģiskā daudzveidība un, kas nav maz svarīgi, dota iespēja pastāvēt saistītajām nozarēm. Nevienam nav noslēpums, ka medību saimniecība var darboties efektīvi, vienlaikus ievērojot gan vides, gan saimnieciskās intereses. Ar vienu būtisku piebildi, ja mednieki apzinās savu pienākumu, lomu dabā un sabiedrībā, kā arī ir pietiekami kvalificēti, izglītoti un ar izpratni ne tikai medības jomā, bet arī saistītajās nozarēs. Teiktais pirms gada nav zaudējis aktualitāti. Medības ir brīvprātīga aktivitāte, bet ne bez pienākuma un atbildības, kas sākas ar katra medību līguma noslēgšanu, medību iecirkņa izveidošanu vai paplašināšanu. Nu, droši vien, ka jāsaka tā, ka pērnā gada konference bija tāds labs aizsākums, un šogad jau viņa, man liekas, ir kļuvusi vēl pilnvērtīgāka, vēl labāk organizēta, un es domāju, ka viņa tiešām ir, tas ir tiešām labs pasākums, un ceru, ka viņš kļūs par tradicionālu, ja? Jo arī šeit es pats smēlos jaunas atziņas, ir viela pārdomām, ir par ko arī pakonsultēties ar saviem kolēģiem un padomāt par izcinājumiem. Nu, protams, atgriežoties atpakaļ, kas man liekas arī viens no tādiem konferences nu, kopējiem, varbūt tādiem saucējiem varētu būt tas pats mūsu mednieku ētikas kodeks, ja, un kad zālē izskanēja, ka nu, lai neveidojās divi vai trīs vai pieci šie kodeksi, tāda doma nav. Es domāju, ka droši vien Jānis strādā LMS un Latma strādā, un tad, ka mums būs kaut kas jau skatāms, tad visticamāk, ka mēs liksim šās idejas kopā, un es domāju, ka ne tikai mēs, ka mēs piesaistīsim tāpat arī meža dienestu un piesaistīsim Latvijas valsts mežus un pārējās ieinteresētās puses, lai tas tiktu izvērtēts, apspriests, un lai mēs tiešām šo mednieku godu kodeksu izveidotu tādu pilnvērtīgu visu kopā. Kopumā konferences vērtēja pozitīvi, jo, manuprāt, ir svarīgi tas, ka mēs līdz šim tas ir izdevies, ka katru gadu ir kāda cita aktuāla tēma, un ja pagājušajā gadā tie bija medību iecirkņi, un mums, es domāju, ka izdevās dot kaut kādu grūdienu, lai šī te tēma tiktu iekustināta un notiktu kaut kāds darbs pie sakārtošanas, tad šajā gadā tas uzsvars vairāk bija tieši uz mednieku tēlu, mednieku attiecībām ar sabiedrību, pašu mednieku rīcību. Nu, es tiešām ceru, ka medniekiem tas dos kaut kādu nu, grūdienu padomāt par šiem jautājumiem, jo es personīgi uzskatu, ka tā ir ļoti tāda būtiska joma, un mēs nevaram vārīties tikai savā sulā. Ja mēs neņemsim vērā šo te sabiedrības viedokli, tad medības būs zaudētājs. Mēs ar katru brīdi kaut ko no savām tradīcijām, no tā, kā mēs esam medījuši, mēs tikai zaudēsim. Gara diena pagājusi un jebkura komunikācija, jebkura tie neskaidrie jautājumi, kuri kādam ir aktuāli, viņi vienmēr ir jāpārunā. Un tā tikai veidojās varbūt ar laiku tā izpratne un iespējams, kad tā ikdienā runājot varbūt tā kā savā darbā, ja, ar kolēģiem
mums tās lietas visas ir skaidras un saprotamas, bet tajā pašā laikā uz āru bieži vien šie jautājumi nav saprotami vienkāršam, kā saka, ierindas medniekam, jo pamatā mēs arī komunicējam ar tiem medību lietotāju, medību tiesību lietotāju pārstājumu, kuri vada šīs te lietotāju medību iecirkņus vada, un līdz ar to viņiem tāds arī plašāks skatījums. Un ja kāds ir no šiem ziņotājiem aizguvis kaut kādas atziņas iegūvis, un tad kaut vai vienu atziņu, tad tas arī vērtējums kā pozitīvs, jo vairāk jau tas mērķis ir iekustināt medniekus un arī paskatīties, varbūt, ko kāds dara, un pavērtēt un varbūt kādreiz pakritizēt, tajā pašā laikā varbūt novērtēt, ko dara tomēr. Mēs daram, lai tā medniecība pastāvētu, un tie lēmumi varbūt kā īstermiņā kādam liekas neloģiski, bet viņi atsaucās ilgtermiņā. Un tāds, es domāju, ka konferences katrā gadījumā ir nepieciešama kā komunikācijas veids, un arī aicinātu medniekus apmeklēt vietēju organizētos pasākumos, kur semināri, apmācības, jo ja tu neizglītosies, tad kā saka, tu neies laikam līdzi, un tad nebrīnies, kad sabiedrībai būs labākā gadījumā neitrāls viedoklis par mednieku un medniecību kā tādu. Konference, manuprāt, bija ļoti sekmīga, jo mēs pacēlām daudz jautājumus. Cilvēkiem bija iespēja izteikties, bet man liekas, ir svarīgākais ir tas, kas šodien skanē visu dienas garumā, un tīpaši, ko uzsver ministra kungs Jānis Dūklavs, ka medības ir vajadzīgas, un tas ir svarīgs dabas resursu apsainokošanas veids, un ka bez tā, kā arī beigās vēlāk izkristalizējās Jāna Ozoliņa teiktā, ka bez tā mums būs diezgan daudz problēmu, jo daba patiesībā pati atrisināt visas problēmas vairs nespēja, jo cilvēks ir tajā visā pa daudz iejaucies. Bet daudzas labas domas izskanēja, un es domāju, ka tas varēs dot medniekiem jaunu skatu uz dzīvi, un ja mēs to sāksim īstenot, tad virzīsimies uz gaišo nākotni. Es kā organizātārs laikam konferenci vērtētu no diviem aspektiem. Viens ir par saturisko, kā tas izskatījās visiem, kas, man liekas, bija ļoti forši, bija ļoti pozitīvi. Bija daudz diskusiju, bija daudz strīdīgu jautājumu, bet tieši tas arī bija konferences mērķis. Te nebija mērķis, ka visi atnāk un tad ir laimīgi vienojies par kaut ko. Te bija jēga, ka nāk cilvēki strīdēties un strīdus laikā nonāk pie kaut kāda kompromisa. Kā organizatoram bija daudz izaicinājumu šogad. Patiecībā interesanti ir tas, ka izaicinājumi bija vairāk nekā pagājušajā gadā, bet man prieks, ka viss ir izdevies, visiem patika un ļoti ceru, ka turpināsim nākamgad.